Nu jā, no ziemas, kas gan pašā vasaras vidū gurķis laistot un sapņiem par nākamajām olimpiskajām spēlēm, mēs atgriežamies studijā ar sporta veidu, kuram laikam ir gandrīz vienalga ārā sniegs, sniega vai plus 30 grādi jāspēlē ir šā vai tā. Mēs runāsim par basketbolu, par sieviešu basketbolu un šodien mums studijā ir ciemiņš, dāma, kurai laikam nebija liels izredzes nekļūt par basketbolistu, jo viņas tētis ir savulaik bijis izcils Latvijas basketbolists, mamma basketbola treneri, brālis spēlē vienā no labākajām Eiropas līgām, ja ne labākajā basketbola, un viņa pati ir šogad studentu basketbola Amerikā vairāk kārt apbalvot spēlētāji, Kitī Laksa. Sveiki, sveiki, Kitī! Vai bērnībā tev tiešām negribējās neko citu, vai tā bumba jau bija uzreiz automātiski? Ja ģimenē visiem bumba, tad tev arī basketbols. Godīgi sakot, nebija nekāda, neviens man nespied spēlēt basketbolu. Tā bumba bija tajā, mājās bija, kaut kur bija. Pati paņēma, tas tāds viss arī sākās. Neviens man neuzspied spēlēt basketbolu. Kāpēc? Kāpēc neuzspied? Kāpēc sports paņēma tevi? Tādēļ, ka bija pieejams, domāju, mājās vienmēr bija gros. Vienmēr brālis bija pie tā gros, gribējās tur patās bumbulēties, driblēties pa vasarām. Mūsu pašu vasaras nomets sākās agrā bērnībā. Kas bija tas, varbūt, cits? Varbūt kaut kas cits, varbūt tāds, nezinu, nu, mākslas jomu dziedāt, dejot. Nekad nebija citi varianti aiziet uz kādu citu ceļu? Laikam interesants tāds piemērs, ko varbūt daudz nezinu, sāku ar mākslu vingrošanu. Mm-hmm. Pavisam, nu, protams, bišķi tāds. Nebija liela augumā, nebija arī vecumā liela, bet tāds viss sākās. Bija vēl peldēšana, bet basketbols sākās tikai kaut kādā, kad skolā sāk iet. Kaut kādā pirmā, otrajā klasē, nu, uz pirmiem treniņiem gāju. Un basketbols arī aizrāvis vairāk. Tu esi tiešām guvis šogad skaļus panākumus Amerikā. Tu esi savas līgas studējošā sportista. Savu šādu titulu sasniegusi, bet sāksim mēs, par to mēs runāsim, par amerikāņu sportu vispār, jo tas vienmēr mums ir interesanti, kā tur lietas notiek. Bet sāksim ar rozā lentīšu spēli. Atgriezties Latvijas izlasē un par emocijām varbūt varētu dalīties un arī par to sociālo elementu, jo, man liekas, Latvijā nemaz, tagad mēs tikai sākam atdzīvoties un viens otram mēģinam palīdzēt un uzmundrināt un iedrošināt, kā ir šīs spēles arī misija Amerikā droši vien vēl vairāk tādas lietas notiek. Pirmām kārtām ir fantastiski būt atpakaļ Latvijā, spēlēt ar izlases meitenēm, nav nekas labāks. Būt pie savām meitenēm, treneriem, visi latviski, visi latvieši, fani savējie, mam tētis un visi ģimeni var atnākt uz spēli. Un tāpat himnas dziedāšana pirms spēles, tas uzkurina un vienkārši sirsniņu sasilda pat pirms spēles. Bet pats tā misija, ka mēs atbalstam to krūts vēzi katru gadu, kā sieviešu izlases un esam patronēs, man liekas, tā ir fantastiska iespēja mums kā sportistiem atbalstīt kaut ko un tā teikt, darīt arī kaut ko labu ārpus tā laukuma. Un es no sevis varu pateikt, ka es nezinu, vai tā ir, bet man liekas, ka jūs tiešām tas ir nopietns žests, jo varbūt šis nemaz nebija tas īstākais. Nu, jums no sportiskā viedokļa pasaules čempionāts ir kaut kad septembrī. Nu, šī bija tāda iespēja savākties kopā un tiešām parādīt, ka jūs atbalstat šo tieši akciju. Jo nu, sportiskā ziņā varbūt bez šīs spēles pat varēja iztikt. Nu, tā ir taisnība. Jā, protams, sagatavošanās posms, nedēļa darbs kopā ar izlasi. Tas jau, protams, ir bonus mums. Bet tā spēle deva gan jaunas emocijas gan mums pašām, gan faniem, gan arī tā pati akcija kā tāda. Tas gājiens pie brīvības pieminekļa, man liekas. Nu, kas varbūt tad labāks par tiešām sabiedrības saliedēšanos? Par Latvijas izlasi. Kad bija tev tas mirklis, kad tu saprati, jā, Latvijas izlase ir kaut kas fantastisks, un tas ir kaut kas liels, un tas ir kaut kas tik svarīgs tev? Vai tā bija tēta spēle, kad viņš spēlēja, vai kur bija tavs brīdis, kad tu saprati, es esmu kaut ko sasniegusi un es esmu izlasē? Īstenībā tas pirmais tāds, kas nāk prātā, ir vienkārši pie televizora sēžot, skatoties Pekinas spēles. Sekojot līdzi meitenēm, katru spēli skatījos, pēc tam Latvija, kad Latvijā bija Eiropas čempionāts. Iet uz tām spēlēm, viss tā ažiotāža. Man liekas, tas bija kaut kas, kad es, cik man bija 12-13 gadi, neko es nesapratu, neko es nezināju vēl tajā brīdī. Nekas vēl arī tik ļoti nesanāca. Bet tu jau trenējies? Es biju tā mazā meitenīte, kas driblējās, trenējās vēl kādu 1,60 m, kur vēl 1,80 m. Bet tajā brīdī es sapratu, cik tas ir liels pasākums. Un tajā brīdī es sapņoju, kaut es kādreiz varētu pievienoties izlasē. Kaut uz kādreiz tas bija tas lielais sapnis. Kam gribēja līdzināties? Nevar tagad tā teikt. Sanāca uzspēlēt jau ar tā meitenēm. Bet īstenībā tas bija tiešām pirmo reizi, kad es tiku, tā teikt, uzaicināt uz treniņiem. Tas bija vienkārši
pagodinājums spēlēt ar tām spēlētājām, kurām es kādreiz vienkārši sapņoju līdzināties, ar kurām es sekoju līdzi. Un tas tiešām bija fantastiski. Labi, dodamies uz to vietu, kur tu nezinātājam, nu, kurš varbūt tik padziļināti neseko basketbolam, sieviešu īpaši izaug par spēlētāju, ar kuru mēs šo rudeni rēķināsimies pasaules kausā kā rezultāta veidotāji, piedod, bet tu arī būs viena no tām, uz kuras pleciem tā atbildības nasta būs. Amerika, kā tu tur nonāci? Vai garš stāsts īstenībā, bet tas viss jau arī sākās... kad izlases sākās, jauniešu izlases, skauti pievērs uzmanības, tieši tieks palīdz uz Ameriku nokļūt. Pamazām ar labu sniegumu Eiropas čempionātos vairāk uzmanība. Un tā arī radās interesi no daudzām skolām. Aizbraucu uz vizītēm, iepazinu, aizbraucu tikai uz divām skolām vizītēs. Un tā viena no tām bija University of South Florida. Un tas arī reāli, tā vizīte bija tas, kas... Kas bija izšķirošais izvēloties Dienvidu Floridas universitāti? Vai laba izglītība vai labs basketbols? Tu teiksi abi, jā? Es teikšu abi, bet ja jāatzīst un jāizvēlas viens, tomēr tas basketbols, jo augstā līmenī mēs esam top 25. Jau standārta komanda, kas ir top 20. Un tas līmenis ir ļoti labs. Spēlējam ar UConn, kas ir... Ikona. Ikona, Final Four komanda katru gadu, ja ne čempioni. Tādēļ līmenis ir labs un tas arī palīdzēja izvēlēties. Pār mācībām, ko tu mācies un kā iet mācībās? Mācos psiholoģiju, vēlos mācīties sporta psiholoģiju, bet sporta psiholoģija tikai maģistra programmā tas izdosies. Pagaidām es tikai pašus pamatus psiholoģijai apgūstu. Tas tev arī tavā spēles manierē, ka tev vajag pašai palīdzību vai kā tas tiek? Pašpalīdzība, jā. Gan jau pašpalīdzība arī ir savā veidā kaut kur, bet nezinu, ieinteresē viss tas, kā cilvēks darbojas, ko cilvēks dara un kāpēc cilvēks kaut ko dara. Un tas tieši mācīties par to cilvēku un mūsu uzvedību un kāpēc, kādēļ un visiem šiem jautājumiem man kaut kā ieinteresēja. Un kā man iet ļoti labi. Ja jau studējošā sportistā balva, nu pats laikam, ka pa sevi kaut ko saka. Mācības nav bijuši man problēma. Bet apvienot spēlēt tiešām rezultatīvi, kad spēlētu gūst divās spēlēs pēc 40 punktus un vēl apvienot mācības. Cik grūti ir mācīties un spēlēt tur? To, ko varbūt daudzi vecāki baidās. Mans bērns aizbrauks uz Ameriku un viņš tur pazudīs. Vai viņš nemācīsies vai tikai spēlēs? Godīgi sakot, tur daudz jau ir gribas spēks. Apakšā visam individuāli pieeja tam ir. Ir cilvēks. Reāli piemēru. Var iedot, kā tas izpaužās ikdienā? Ikdiena pamostos 8 no rīta pabrokastoju, dodos pārsvarā, ir divas klases no rīta. No 9.30 līdz 11.00, uzreiz nākamā līdz 12.15. Taisno eju uz zāli. Treniņš sākās kaut kur 12.30, 12.45, citreiz vienos. 4 stundu treniņš līdz 5.00. Un tad atkarībā no katra tā kalendāra ir varbūt arī vakara klases, ja nav tajā dienā vakara klases. Laiks vakariņām, pēc tām 4 stundām treniņā, mācības, un tā katru dienu reāli tiek pavadīta. Studenta sports Amerikā ir kaut kas liels, par kuru mēs brīnāmies un apskaužam, jo mums ir studenta sports arī Latvijā, bet nu, tos mērogs nevar salīdzināt. Tu esi zvaigzne savā skolā? Es neslavēju sevi. Labi, studentu sportisti izcilības ir zvaigznes Amerikā augstskolās? Tajā sabiedrībā, kurā mēs esam, jā, ir cilvēki, kas tiešām nāk atbalsta mūsu, nāk spēlē, viņi zinās mūsu, viņi ir cilvēki, kas Walmartā, tā teikt, amerikāņu rimītī pienāks klāt, es tev tur redzēju, tu tur numur 33, jā. Vakar tā nospēlēji, sāku vienkārši runāties par dzīvi, apvaicāties, cilvēki nāk klāt un atpazīst, nu, tas ir ļoti patīkami, bet tāpat laikā, nu, tas, man liekas, ieguldītais darbs, ko mēs arī tajā zālē svīstam, tas tādā veidā arī atmaksājās. Šo sezonu divos mačos, tu esi vienīgā NCAA basketbolists, kas gūs 40 punktus un vairāk. Kur ir tā panākuma atslēga? Kas ir tavs stiprākā puses priekš tevis? Metiens, caurgājiens? Kas ir tas, uz ko reāli paņem to visu? Es teiktu, ka komanda. Es vien pati to nevarētu izdarīt. Man komandas biedriens atrada man brīvos metienos. Varbūt metiens aizgāja tajā brīdī, varbūt kaut kas paveicās. Bet tepat laikā arī uz mani spēlēja. Nebija tā, ka man pašai bija jāizveido situācijas. Daži metieni bija brīvi, daži bija izspēles tieši uz mani. Ko nozīmē, ka tu šādi lieliski parādi sevi
studentu līgā, kas ir tā cita uzmanība? Tev kāds, nezinu, skauts no sieviešu NBA vēro vai kāda veidojās tā cita reakcija no viņiem? Manuprāt, tas ir tāds, tā koledža, tas ir starpsolis, ja tu vēlies tālāk kļūt par profesionālu sportistu. Un parādot, protams, labu sniegumu koledžas līmenī, ļoti liela uzmanība arī būs priekš profesionālās karjeras izveides. Tev ir nākuši klāt? Ir nākuši klāt. Kādi jautājumi? Ko viņi reāli saka? Mēs tevi gribam vai tas ir tikai iepazīties vizītkarte? Parasti tā ir iepazīšanās tādēļ, ka visi zina, ka man ir vēl viens gads palicis koledžā. Tādēļ tas ir iepazīšanās, varbūt kādu uzslavu, varbūt tur tā, mēs tev skatāmies. Nu tā, viss tā, ar tādu distancīti notiek pagaidām. Zinot to, ka studenti basketbolā nevar dot nu, tādas materiālas lietas, vai viņi kaut ko tev sola nākotnē? Kad jā, mēs tev pēc tā gada, kad tu pabeigsi, mēs tev visu iedosim. Es baigos sapņu solītājos, baigi neklausos. Kā tu būvēji savā prātā tos savus nākamos mērķus arī ieejot? No, jo, nu, būtībā tu spēlē basketbolu tik labi, ka tev ir jādomā, es domāju, šobrīd par profesionālu basketbolu karjeru, nevis par profesionālu psiholoģisku karjeru. Bet, nu, kā tu būvēji? Nu, jo ziemā mēs zinām, ka viss, laikam, sieviešu basketbolu centrs tomēr ir Eiropa. Ja? Un tad vasarās viss sabrauc labākās un tad... Uzspēlētajā sieviešu Nacionālajā basketbola asociācijā, kur tu sevi redzi pēc gada. Un tāpat laikā arī izlases ir vasarā. Nu, pats par sevi, jā. Un jā, tas trīs ir, lietas tā atkal ir dilēma, vai ne? Tā noteikti būs kaut kas, ko nāksies plānot un par ko vajadzēs domāt. Bet pagaidām es izbaudu būšanu Latvijā, izbaudu to, ka Tenerīfi mēs brauksim, ka vēl viens gads koledžā un par nākamo gadu baigi tā neplāno, jo es nevaru saplānot, kas notiks gada laikā. Bet kā ir, nu, nu, mēs zinām, ka vīrieši piesakās NBA draftam, kāda tā secība ir sievietēm? Tas, man liekas, mums tāda negatīvais aspekts ir tas, ka mums tie aģenti varbūt nevar būt, mēs nevaram viņiem vēl komunicēt, un neviens tā kā nevar mūs tā kā sākt jau par mums runāt. Tikai tad, kad es pabeidzu savu koledžu karjeru, tu var parakstīt ar aģentu, un tad var tas viss notikties. Bet, nu, sezona beidzās martā, drafts ir kaut kur maijā, tādēļ nezinu. Nākamgad es pastāstīšu, kā mums izdevies. Labi. Ja tā varētu teikt, tie mūsu amerikāņi, biegatlēti, basketbols, hokejis, kas tur ilgi uzturās un atbrauc vasarā šeit pie radiniekiem, pie savējiem, tad viņiem arī tā jau ir cita pasaule. Mēs tad parādīsim tavējo bildi, bet vai arī tev ir tā, ka tu jūties varbūt nedaudz attālināt, tad, kad tu esi jau tiešām tik ilgu laiku jau tur esot bijis? Vai ko atbildi? Ir tā, ka savā ziņā dzīvoju divās pasaulēs. Un abas pasaules nu, ir grūti apvienot. Protams, vecāki var atbraukt pie manas Ameriku, izbaudīt Ameriku, es varu atbraukt šeien. Bet tāpat laikā draugi paliek gan Amerikā, gan arī, kad esmu Amerikā, draugi paliek arī Latvijā. Un tas ir kaut kas, kas, man liekas, visiem mums sportistiem, kuri ārzemēs kaut kur dzīvo spēlē, tiem arī ir to kaut kā vai nu jāsamierinās vai jāizdomā, kā to apvienot. Ko mamma noteikti pagatavo un ko tētis noteikti tev pamāca, kad atbrauc apakaļ? Ko mamma pagatavo? A, kāpēc tētis nevar pagatavot kaut ko? Oh. Jā, starp citu ārmā. Tētis šašliks cēp. Tas ir kaut kas vienkārši vasaras. Uz urā iet šašliks. Mamma augsto zupu, tā ir ļoti labi. Es labprāt jūs visus uzaicināt, bet es nezinu. Man ar viņiem vēl jāsazinās. Es man tīri labi garšo, viens gan otrs. Labi, mēs vienu epizodīti no laikiem, kurus es pieļauju, ka tu varbūt arī neatceries. Tavs tētis un viņa firmas gājienas. Tomēr visdramatiskākie notikumi notika šīs spēles pēdējās ceturtdaļas 6. Minūtē. Pēc Celmaņa neprecīzi talantiena, Cipros sisina atlēk šo bumbu, bet Laksis šietām netīšais sitiens trāpa Kasparam tieši pa galvu. Un nākošajā mirklī mēs tikai varam iztēloties, kurai vietā ir adresēts Laksas kājas sitiens. Bet tiesneša žests ir nepārprotams, un pirmo reizi šajā sezonā no laukuma par nesportisku rīcību tiek nodzīts spēlētājs. Tā. Es ceru, jā, ka Kitijs sejā ir smaids un viņi mums nemetīs tūlīt ar ūdens pudeli. Nu, tas vienkārši ir, nu, liekas, ka Jānis bija spēlētājs, nu, kad viņš darīja lietas, tad viņš darīja līdz galam. Un ja bija sods, tad tas spēlētājs viņam nebija izredzes gūt divus punktus ar sodu. Tas ir tāds, tāds tevi arī audzināts, tāds raksturiņš, tāds krampis. Es domāju, tas nu tiešām, ka iet kaulā. Aha, jā. To, tas no tēti. Jā, iet kaulā. Nav ko tad... Ja dar, tad dar, un dar uz visiem simts. Nu, šajā epizodē, diemžēl,
Gadās visā. Gadās ir tā. Uz noslēgumu mums valstsvienībai, jums meitenēm ir fantastisks iespēja vispirms un uzdevums pasaules kausa. Ar kādām tu emocijām gaidi šo vasaru un vispār šo izlases iešanu uz mērķi? Ja godīgi, tad ir nepacietība šie pāris mēneši, kas būs līdz augustam, līdz mēs sākam to sagatavošanos ciklu un pašu svarīgāko. Pirms mēs braucam uz Tenerifes. Man jau rokas tagad rīts, domāju, nu iet uz zāli trenēties, individuāli kaut kas jādara, bet nevar sagaidīt to augustu. Ja nu kaut kā to, lai cik forši tā vasara būtu, lai cik forši Latvijā ir pagulēt pludmalē un tomēr. Bet tomēr tas ieguldītais darbs. Tu tāt atpūtīsies un kas sāksies reāli, kitī labs, ko tu darīsi? Tu skriesi pludmalē, tu iesi trenažieru zālē, kā tu sevi gatavosi izlasēji? Kitī labs. Pieļau, ka trenēs gan fizisko kondīciju, gan arī basketbolu, jo ir daudz, kas vēl nav paveikts. Ir pie daudz kā ko pieli, gan individuāli basketbolu ziņā, gan arī veiklībā ātrumā un gan kondīcijā. Ir ļoti, ļoti liels darbs. Jums būs jāspēlē pret amerikānietēm. Un tu šogad esot ļoti labi nospēlējis pret komandu, kur nu, neviens nevar uzvarēt gadu gadiem pret tevs pieminēto jau Jukaunas komandu. Ja? Tas ir kaut kāds tev speciāls veids, kā gatavoties. Nu, zini, tu, varbūt iespējas aizķerties nav daudz, bet viņas ir mentāli sagatavoties, ka mēs varam iet un cīnīties. Jo pret Ameriku būs tas pats, nu, ka tur būs tādi vārdi pretī, ka vai. Man liekas, kopš dienas, kad es uzzināju mūsu grupu, es jau galvā esmu izspēlējis jau entās reizes tās spēles. Es jau zinu, kas notiks, ko darīšu. Labi, tas tā, protams, pa jokam, bet man liekas, mūsu izredzes tajā pasaules kausā ir pietiekami liels. Viss būs atkarīgs no mūsu sagatavošanās, no tā, kā mēs būsim arī noskaņojušās. Tas, protams, nav mums tie lielie vārdi, bet es ticu, ka mēs varam pārsteigt. Pasaules kausa no 22. Līdz 30. Septembrim Kanārijas salās. Tur jūs neatpūtīsieties, jūs kā sakat, kā tu sāk. Iesiet kaulā un dosiet, kā saka, nu nefavorīti tiem favorītiem pa zobiem. Jā, Kitī Laks, paldies, prieks redzēt tevi smaidošu un lai izdodas tomēr to vasaru ir izbaudīt, lai spēks rudeni. Un to šašliku un augstu. Paldies. Paldies. Bet reklāmas mēs turpināsim.